Re, viss ēters ir te! Bet kādas ir iedzīvotāju domas par ierobežojumu atcelšanu? Veikalos maskas nav obligātas, bet sabiedriskā transporta pieturā tas gan būs jāizvelk no somas vai kabatas. Un kā jūtas skolēni, kuru vidū vēl gada sākumā Covid plosījās kā uguns sausā zālē, karantīnā nosūtot klasi citu pēc citas? Plašāk Vītas Ānstratas reportāžā. Piektdienas pusdienas laiks Rīgas 64. Vidusskolā. Mazāko klašu audzēkņiem aizrit pēdējās mācības stundas pirms brīvdienām. 12. Klašu skolēni gatavojas žetonu vakaram. Nu, svaigi. Ļoti svaigi. Tā 11. Klašu skolēni par atsacīšanos no obligātas masku valkāšanas izglītības iestādēs. Skolās ļoti daudzi ir Covidu pārslimojuši, paguvuši vakcinēties. Brīvības sajūta beidzot, bet nepierasti, jo jau cik mēnešus mēs staigājām ar maskām, noteikti nepierasti, bet pozitīvi, pozitīvi, jā. Bet ir kaut kur somā kaut kādiem mērķiem? Jā, ir. Transportā braucot vajag, tāpēc līdzi ir. Redzēt, kad kāds uzsmaida kādu? Jā, vismaz klases biedru sejas var redzēt. Un arī pedagogu teikto varota labāk sadzirdēt. Bez skolām no šodienas maskas var obligāti nevilkt arī citās publiskās vietās, daudzās darba vietās un lielveikalos. Kā redzam, šodien lielveikalos lielākā daļa pircēji jau ir bez sejas aizsargu maskām un atzīst, ka ilgi gaidījuši šo dienu. Tiesa, starp viņiem arī pa kādam, kas aizvien uzvilcis aizsargu masku, jo tā ir pierasts. Oi, ļoti labi, ļoti, ļoti labi. Nu, nezinu kaut kā dīvaini, nezinu kā to patik. Jā, nepierasti to. Nu, kaut kā, nezinu, gribas, vienalga gribas būtī kaut kāds iet. Ir jums maska kaut kur kabatā vienkārši noglabāt? Un maska un kabatā un arī soma 5 maskas tur. Bez maskas daudz labāk. Kādā ziņā labāk? Elpot. Es varu elpot normāli. Līdzi ir, jā, protams. Transportā taču vajag. Autobusos, tramvajos un citos sabiedriskajos transporta līdzekļos, sociālās aprūpes iestādēs un ārstniecības iestādēs medicīniskās maskas vai respiratori aizvien ir obligāti. Es domāju, ka sabiedriskā transporta arī varētu nelikt. Nu, nezinu, ļoti grūti, jo paliek siltāks, ja tā maska ir virsū, ir grūti arī elpot ar to masku. Pandēmija gan aizvien nav pievarēta. Aizvadītajā diennaktī atklāti gandrīz 1800 jauni inficēšanās gadījumi, tāpēc sejas masku lietošana atsevišķās vietās saglabā. Vairumā publisku vietu maskas ir tikai vēlamas. Lieliski, fantastiski, beidzot var bez maskas normāli staigāt. Man viņas ir, man liekas, ka vēl somā dažas ir tā kā vienmēr kaut kādas lupatiņas. Bet jā, man liekas, ka ir tagad forši bez tās maskas un cerams, ka vasarā nebūs viņas atpakaļā. Ja Covid izplatības līmenis vēl samazināsies, pastāv iespēja, ka varētu atsadzīties no masku valkāšanas arī sabiedriskajā transportā. Vita Onstratēns Kupčs, Latvijas televīzija.